Sveicināti, mani sauc Marija Andrieva, un mēs atrodamies Latvijas austrumu pierobežā. Regiona ekonomiskā izaugsme nav iespējama bez cilvēkiem, bez kvalificēta darba spēka un labiem speciālistiem. Un šodien mēs runāsim par to, kā šos speciālistus izaudzināt. Un mūsu studijas viesis šodien ir Daugavpils universitātes rektors, Latvijas rektoru padomes priekšsēdētājs Arvīds Baršēvskis. Labdien! Labdien! Paldies, ka atnācāt šodien. Tēma mums ir ļoti svarīga, sarežģīta, bet arī ir par ko parunāt. Proti, tagad ir pavasaris, droši vien skolnieki jau gatavojas kļūt par topošiem studentiem, izvēlēties savas profesijas, kā universitāte gatavojas. Man jau ļoti gribētos, ka skolēni tiešām sāk nopietni domāt par savu nākotni un ka vispār skolēni arī mēģinātu uzstādīt savai dzīvē pēc iespējas augstākus mērķus, jo, ja būs dzīvē mērķis, tad viss izdosies un šo mērķi noteikti arī sasniegs. Tā kā es aicinu studentus tiešām par to sākt ļoti, tie, kuri vēl nav izdomājuši, sākt ļoti nopietni domāt. Universitātes izglītība, tas ir drusku vairāk nekā vienkārši augstākā izglītība. Un universitātes diploms ir saprotams visā pasaulē. Un ja mūsu kāds no mūsu beidzējiem aizbrauc pat uz to pašu Angliju vai Īriju, viņi ļoti labi ar saviem diplomiem atrod arī attiecīgu darbu arī tur. Un, protams, arī te patās. Nu, mums ir svarīgāk, lai šie speciālisti, topošie speciālisti varētu strādāt tieši šeit, Latgalē, varētu šeit atrast darbu, it kā tas ir būt primārais. Kā tiek sadalīts finansējums starp Latvijas augstskolām? Par jaunu trīs pilāru finansēšanas sistēmu mums komentāru sniedza Izglītības un zinātnes ministrijas pārstāve. Finansējuma sadalījums sākās ar to, kāds līdzekļu apjoms ir pieejams budžeta programmā augstskolas un budžeta apakšprogrammā koledžas. Ja? Šis apjoms pēdējos gados diemžēl nav būtiski mainījies, viņš savulaik tika diezgan būtiski samazināts krīzes laikā un pagaidām nav atjaunots pilnīgi jaunajā pirms krīzes līmenī. Atbilstoši 2015. gada 29. jūnija ministru kabinetā apstiprinātam konceptuālam ziņojumam Latvijā tiek pakāpeniski īstenotas augstākās izglītības struktūrālās reformas, lai nodrošinātu efektīvas un ilgspējīgas sistēmas izveidi. Tiek izvirzīts trīs pilāru finansēšanas modelis, kas nodrošina augstākās izglītības piedāvājuma salāgošanu ar Latvijas tautsaimniecības attīstības un darba tirgus vajadzībām, kvalitatīvu pētniecībā balstīt augstākās izglītības saturu un rezultātu pārvaldību augstākās izglītības institūcijās. Tiek ņemtas vērā darba devēju rekomendācijas. Proti, ir gan Latvijas darba devēju konfederācijas rekomendācijas, gan arī parasti augstskolām ir kontakts ar vietējiem darba devējiem, un viņi ņem vērā izstrādot gan savu programmu saturu, gan teiksim, nepieciešamā speciālistu skaitu. Pēdējos gados lielā mērā katrai augstskolai ir savs tradicionālais finansējuma apjoms, un tas būtiski nav mainījies. Piemēram, 16. Gadā piešķirtais finansējuma apjoms katrai augstskolai ir tieši tās pats, kā bija 15. Gadā. Tas saucamais aploksnes princips. No visiem reģioniem Latgalē ir otrais lielākais studiju vietu skaits. No visiem reģioniem lielākais skaits ir Zemgalē. Tur, piemēram, kopējais budžeta vietas ir 2260, tad tā tradicionāla lauksaimniecības universitāte Zemgalē atrodas. Otrais budžeta vietu skaits lielākais ir Latgalē, 1900 budžeta vietas. Ja? Tad trešais skaits ir Kurzemē un vismazākais skaits ir Vidzemē, kur ir tikai Vidzemes augstskola. Šis lēmums, kādu profesiju izvēlēties, kādā specialitātē studēt, kur mācīties, pēc būtības ir viens no, varbūt, no svarīgākajiem dzīvē, kas dzīves noteicošajiem. Jā. Tad, ko es ieteiktu? Par ko padomāt uzreiz par naudām, par darbu vai tomēr izvēlēties? Varētu, kamēr cilvēks ir jauns, viņš ir maksimālists, viņam gribas daudz un uzreiz. Protams. Bet tā dzīvē parasti nenotiek. Un dzīve ir dzīve, un dzīve ir drusku savādāk. Un es vienmēr saku visiem tiem, kas man prasa, ko darīt, kur iet mācīties un tā tālāk. Es pirmkārt saku, ka dariet to, kas jūs interesē. Dariet to, kas jums patīk. Un ja jūs darīsiet to, kas jums tiešām sirdī ir tūs, un neklausīsiet visādus padomus vai tur draugu ieteikumus un tā tālāk, tad, es domāju, no jums sanāks labs speciālists jebkurā specialitātē. Vienalga, vai viņš būs psihologs, vēsturnieks, filologs vai vēl kaut kas, vai dabaszinātnieks.
viņš būs labs speciālists, ja viņam būs mērķis dzīvē, uz ko tiekties, un interese, ka darbs būs gandrīz kā hobijs. Tas būtu ideāli, ja katram tā izdotos atrast. Ja mēs runājam, teiksim, par specialitātēm, par profesijām, kas ir pašlaik pieprasītas, sakiet, vai universitāte seko līdzi tam, kas ir nepieciešams darba tirgu pašlaik, vai regulē kaut kādu budžeta vietas noteikti, vai kaut kādus virzienus, papildus kursus, lai cilvēks būtu pēc tam, lai viņam nebūtu problēmas atrast darbu? Protams, gan universitāte mēģina sekot, cik tas iespējams, ja? Gan arī valsts mēģina sekot, un kā jūs ziniet, valstī jau nu, diezgan daudzas periodas ir pateikts, kas ir prioritārie virzieni, tās ir eksaktās šīs zinātnes, inženieru zinātnes, dabas zinātnes, mākslas, informācijas tehnoloģijas. Tad īpašā laikā nedrīkst aizmirst arī par citām zinātnēm, jo ja mēs metīsimies visi tikai uz šīm te eksaktajām, tad pienāks diena, kad mums varbūt nebūs labs psihologs vai nebūs labs ekonomists, un par to arī ir jādomā. Vienu brīdi bija ļoti populāri visi gāju uz juristiem un ekonomistiem. Nu, protams, nevar teikt par visiem, nu, bet daudzi no toreizējiem juristiem un ekonomistiem nespēja atrast sevi darba tirgu, un pēc tam jau pielāgojās vai nu mācījās vēl uz kaut ko citu, vai vienkārši mainīja profesiju. Kas tagad ir topā? Gan mans viedoklis, tas ir gan arī ārvalstu eksperti, kas ir braukuši uz Latviju un skatījušies. Viņi tiešām ir pamanījuši šo te bumu, ka vienkārši, bet tas nav tikai Latvijā, tas ir principā Austruma Eiropā un pat Eiropā varētu teikt, ka daudzi tiešām izvēlējās šīs te sociālās zinātnes un tā tālāk. Bet arī šeit nav jau slikti, ka izvēlas sociālās zinātnes, ja cilvēkam tas patīk. Bet ja cilvēks iet uz sociālajām zinātnēm, nezinot, kas tas ir, bet domājot, ka viņš tagad būs labs biznesmenis, advokāts vai vēl kaut kas, nu nesanāks mīļie tā. Un tāpēc tā kā ļoti daudzi laikam ir gājuši tieši tā, nu tad ir šajās zinātnēs pietiekami liels darba meklētāju skaits, un tanī pašā laikā arī tas mani kā rektoru, piemēram, pat neuztrauc, ja mēs paņemam Eiropas Savienības statistiku, tad mēs šajā, un tā skaitā tur ir ļoti labi Latvijas statistika parādīta, kas visvairāk palika krīzē bez darba? Principā visvairāk bez darba krīzē palika kārējas ierēģņi, jo samazināja visādas valsts pārvaldes struktūras un tā tālāk. Un vai šie cilvēki joprojām ir bez darba? Nē. Lielākā daļa no viņiem ir ļoti ātri atrada iespējas kaut kur pārveidoties, drusku pārkvalificēties. Viņi atrada iespējas un viņi atrada darbu. Kāds ir secinājums no tā visa? Secinājums, ka cilvēks ar augstāko izglītību daudz ātrāk un tā operatīvāk spēj kaut kā mainīt savu dzīvi, pielāgoties savai dzīvei. Un to parāda Eiropas Savienības visi skaitļi, ka principā visīsāko periodu bez darba bija tieši cilvēki ar augstāko izglītību. Tā ir Latvijas statistika, tā ir Eiropas statistika. Nu, proti, jūs neieteiktu, teiksim, ja es domāju, kur studēt, kur mācīties, tad sākumā atvērt, piemēram, valsts nodarbinātības aģentūras mājaslapu, paskatīties, kur visvairāk ir vakances, tas ir bezcerīgi, jo pēc diviem, trim gadiem, kamēr es izmācīšos, viss var pamainīties. Viss var pamainīties, un kā jūs ziniet, tās vakances tur jau ir neliela daļa no vakancēm, un teiksim, organizācijas lielākoties jau paši izsludina kaut kādus konkursus un jāskatās mājaslapās un visur citur jāmeklē, un tādā veidā, teiksim, jāatrod. Bet skaidrs ir viens, ka cilvēkam, ja cilvēks būs ar tādu dzirkstelīti, ja viņam būs interese par to, ko viņš dara, viņš bez darba nebūs jebkurā specialitātē. Jā, un ziniet, un tagad es piedāvāju noskatīties nelielu sižetu kā reizi par mūsu tēmu, bet vairāk no uzņēmējdarbības viedokļa. Ko domā uzņēmēji par specialistiem Latgalē, vai viņu ir pietiekami? Tad mēs noskatīsimies un būsim atpakaļ studijā. Ar kādām problēmām nākas saskarties Latgales uzņēmējiem? Ar darba spēku trūkumu uzskata pieredzējusī uzņēmēja Daugavpils novada domes deputāte Janīna Kursīte. Visos gan laukos, gan mazajās pilsētiņās ir tiešām darba spēka trūkums. Es runāju tieši par kvalificētu darba roku trūkumu. Ja. Pietrūkst konkrētu profesiju speciālisti īpaši lauksaimniecībā un ražošanā. Tiem jauniešiem, kas gatavi strādāt, bieži vien pietrūkst zināšanu. Paradoksāla situācija no vienas puses Latgalē ir augstākais bezdarba līmenis valstī, no otras uzņēmējiem trūkst darba roku.
Darbu var atrast vienkārši jaunieši, un ne tikai jaunieši. Viņi grib uzreiz nopelnīt ļoti lielu naudu. Nu, tas nav iespējams. Pirmkārt, arī uzņēmējs, ja viņš ņem darbā, viņš ņem uz kaut kādu laiku, un viņš neaptaustot to, kas atnācis darbinieku, viņš nevar uzreiz pateikt, cik viņam jāmaksā tā naudiņa, cik viņš būs spējīgs, ja, atražot. Ja. Un tāpēc, nu, ir jāiesāk no minimuma, lai izaugtu līdz lielām naudām. Lai tu pierādi sevi, ka tu vari strādāt ne tikai kā parastrādnieks, bet kā vadītājs un tā tālāk. Ja. Problēma varētu atrisināt uzņēmējiem sadarbojoties ar mācību iestādēm, lai darba tirgu neparādās armija ar speciālistiem, kas nav pieprasīti. Pašlaik valsts nodarbinātības aģentūrā ir reģistrētas 2100 brīvas darba vietas. Daugavpilī NVA portālā var atrast tikai 50 darba piedāvājumus. Ambulatorās aprūpes māsa, grāmatvedis, cepējs, apsargs, namderis, bārmanis, arī sabiedrisko attiecību vadītājs. Lielākoties darba tirgu otrā lielākā Latvijas pilsētā ir pieprasīti vai nu tehniskie speciālisti vai medicīnas personāls, ārsti slimnīcās un ātrās palīdzības dienestā. Tehniskās specialitātēs vidējā darba alga piedāvāta līdz 600 eiro mēnesī. Medicīnas personālam tiek piedāvāts no 780 eiro un vairāk. Lielākais piedāvātais atalgojums ir veselības aprūpes vadītājiem Daugavpils psihoneiroloģiskā slimnīcā līdz 1117 eiro mēnesī un kravas mašīnas vadītājiem līdz 2000 eiro mēnesī. Šis ir reālais darba tirgus piedāvājums. Mēs esam atpakaļ studijā, tātad, ko jūs domājat, teiksim, jūs sekojat droši vien līdzi studentiem, jauniešiem, kas jau absolvē universitāti, iegūst specialitāti, iegūst profesiju, un kas notiek tālāk? Ir šī problēma, ka viņi vēlas daudz un uzreiz būt par lieliem priekšniekiem un saņemt ļoti lielu darba algu? Nē, nu, droši vien, ka cik cilvēku tik arī dažādas droši vien vēlēšanās un viss pārējais, bet principā šī tendence laikam ir. Sakiet, vai jūs jūtat, ka jūs sniedzat izglītību, teiksim, ja tā, jo īpaši, ja tā ir budžeta vieta, cilvēks pabeidzā augstskolu, saņem diplomu un tad, teiksim, dodas uz Rīgu, uz citām pilsētām, uz citu valstu. Nu, proti, viņš nepaliek šeit pat Latgalē un nespēj dot savu sniegumu tieši reģionam, bet brauc projām. Nav tādas sajūtas, ka ieguldītais darbs it kā. Es domāju, ka tādas sajūtas noteikti nav. Vienalga, paldies Dievam, vairums laikam paliek šeit un strādā un dod savu pienesumu šeit reģionam, jo kurš gan cits, ja ne mēs paši šeit arī veidosim. No Rīgas neviens nebrauks šeieni un neveidos vai neiekārtos mūsu dzīvi, tāpēc mums pašiem daudz vairāk jādomā gan par biznesa attīstību, gan par ekonomiku, un to mēs cenšamies arī saviem studentiem, tāpēc iespējas vairāk stāstīt, rādīt, mācīt. Bet tas, ka viņš aizbrauks uz Rīgu, Nu, labi, nu, lai palīdz celt arī Rīgu, jo arī tur gudri prāti ir vajadzīgi. Tā ka tas arī nav tas varbūt sliktākais variants. Eiropa, brīvais tirgus, nu, ko var darīt? Nu, daudzi brauc arī uz turieni, un es zinu ļoti daudzus mūsu absolventus, kas teiksim, tajās pašās Eiropas valstīs pašlaik ir izsitušies ļoti augstu pa karjeras kāpnēm. Mūsu diploms ir bijis atzīts, viņš nešaubījās, viņš gāja ar šo diplomu, sevi pieteica, un pašlaik viņi ieņem daudzus vadošus amatus arī plašajā un, kā saka, šajā vecajā Eiropā. Tā ka svarīgi jau ir tas, ka izglītība, ko cilvēks iegūst, kļūst par viņa dzīves to pamatu. Un ja tas tā ir, nu, tad tas ir ļoti labi. Arī tas ir sasniegts mērķis. Runājot par izglītību, vai jūsuprāt tas piedāvājums, kas ir pašlaik Latgalē, vai viņš ir pietiekošs? Proti, nu, protams, ir ļoti daudz profesiju specialitāšu, kuras var apgūt tieši šeit Latgalē. Ir, protams, kaut kas, kur jāmācās Rīgā, piemēram, uz medikiem, jāsanāk, ka ir, nu, jebkurā gadījumā ir jābrauc, bet kopumā tas piedāvājums ir pietiekošs? Nu, es domāju, nekad un neviens nepateiks, ka viņš ir pietiekošs, tāpēc, ka, nu, visi saka, vajag inženierus. Jā, vajag inženierus, un tādī pašā laikā, ja mēs paskatāmies, liela daļa inženieru ir bez darba. Viņi vienkārši nevar atrast darbu. Kāpēc? Tāpēc, ka atkal, tas ir ļoti daudz atkarīgs no paša cilvēka, cik viņš ir mērķtiecīgs, cik viņš ir gatavs pielāgoties katra konkrēta uzņēmuma īpatnībām. Augstskola nekad neiemācīs tādu inženieri, kas ir vajadzīgs tieši šim uzņēmumam. Jo, ja cilvēks aizies ar inženiera izglītību, viņam vienalga šajā uzņēmumā vajadzēs piemācīties tās īpatnības, kas ir tieši
tur raksturīgas. Un, ja cilvēks to spēj izdarīt, un ja viņš grib to izdarīt, viņš nepaliks bez darba. Bet, ja viņam nav vēlmes kaut ko tādu darīt, un tad arī sākas šīs tev bezdarba problēmas un viss pārējais, ko nu es šeit kaut kur pierobežā dzīvoju, ko es varu izdarīt, varu izdarīt. Nospraukt šo mērķi, tu izdarīsi, tev sanāks labāk. Un es domāju, ka es vienmēr esmu teicis, ka Daugavpils ir tāda ļoti, šajā gadījumā mēs esam Daugavpilē, un Daugavpils ir tāda multikulturāla un vienlaicīgi ļoti toleranta, skaista pilsēta, un šeit ir ļoti daudz iespēju. Vajag tikai pašam gribēt kaut ko dzīvē izdarīt. Tas sagatavotības līmenis, ko cilvēks saņem, teiksim, saņemot diplomu, ja, pēc sava izlaiduma universitātē, cik viņš ir gatavs reālam darba tirgumu? Vai tas ir ļoti individuāli? Proti, prakses kā tādas tagad ir ne visās specialitātēs. Es zinu, ka kaut kur tu saņem dažās nozarēs, nu, pēc būtības teorētiskās zināšanas pliku diplomu. Jā, jā, tu kaut ko zini, tu esi iemācījies, bet lūk ir reālā dzīve, kur ir reālas problēmas un reāls darbs. Kā universitāte palīdz pielāgoties vai nē? Izlaidums un uzredzēšanos? Nē, protams. Teiksim, arī par tām praksēm. Pašlaik ir visādi piedāvājumi. Teiksim, Erasmus prakses var braukt pat uz Eiropas valstīm, kaut kur tur iziet praksi un skatīties, kā tur viss tas notiek. To visu var nākt, sākt studēt, piesakies Erasmus praksē, aizbrauc, paskaties, kā citās valstīs nav notiek, atgriezies un dari šeit, dari labāk nekā tur un tā tālāk. Tās iespējas visas ir. Nu šeit ir vajag gan mājās, laikam gan skolās, gan arī augstskolās, nu tos studentus kaut kā mēģināt motivēt, ka tiešām jūs varēsiet, jums izdosies, jo ļoti daudzi kaut kā šaubās par sevi un tāpēc viņi ir talentīgi cilvēki, bet viņi neko dzīvē nesasniec, jo viņam kaut kā liekas, nu ko es tur varu, ko es izdarīšu. Vari tikai sāc darīt. Un tas ir sakāms par praksēm. Otrs, pašlaik, teiksim, arī mēs universitāte ļoti cieši sadarbojamies ar uzņēmumiem. Diezgan daudziem. Tepat pilsēta Exxon Cable un daudzi citi, ar kuriem mums ir ļoti cieša sadarbība, kuri teiksim, gan studenti iet praksēs uz turieni, arī filologi, teiksim, tāpat franču valoda, tas ir franču uzņēmums. Ja? Viņiem ir kolosāla vieta, kur reāli dzīvē runāt ar franciski, teiksim, praktizēties un tā tālāk. Tāpat tās mūsu teiksim, zviedru valodas studenti, tāpat filologi. Ja? Pilsētā ir ienākuši, teiksim, zviedru kaut kādi uzņēmumi, teiksim, šie te zvanu centri un tā tālāk, kur uzreiz praktiski gandrīz grupas aizgāja strādāt. Tā kā vajag vienkārši tikai gribēt mācīties, nākt un saprast, ka 21. Gadsimtā tomēr bez augstākās izglītības, nu tā ir kā ir, jo ja cilvēks grib kaut ko šajā dzīvē sasniegt, es nenoliedzu tos, kas beidz tehnikumus. Protams, ka šādi cilvēki ir vajadzīgi un tā tālāk, bet ārā ir 21. Gadsimts un arī viņiem ir jāsaprot, ka pat tie, kas beidz universitāti un ar universitātes diplomu, vienalga viņam turpmākajā dzīvē būs daudz jāmācās. Nu, tāds ir laiks, nu, nav viduslaika, tagad ir drusku savādākas prasības. Ir jāprot pielāgoties. Tieši tā. Un tiešām mēs visu laiku šo sarunu kaut kā virzām uz to individuālo, nu, ir tās individuālās īpatnības, un tas ir ļoti atkarīgs no paša cilvēka. Proti, augstskola dot iespēju, nu, jebkuru mācību iestāde, vai tas ir tehnikums, vai tā ir skola, vai tā ir augstskola, viņa dot iespējas, un kā cilvēks šīs iespējas izmanto, tas jau ir individuāli. Un ziniet, es piedāvāju vēl vienu nelielu pauzīti, un mēs paklausīsimies, ko domā mūsu pilsētas, Daugavpils pilsētas iedzīvotāji, kādu profesiju labāk izvēlēties, lai pēc tam vieglāk atrast darbu šeit pat Latgalē. Na jurista. Jāmācās uz juristu. Juristu un grāmatvedi. Nekādu citu profesiju nevajadzētu izvēlēties. Jāizvēlās to, kas patīk. Tikai profesija, kas patīk, varēs nodrošināt labus ienākumus. Noteikti vajag saņemt augstāko izglītību un tad strādāt pēc savas specialitātes. Ir daudz dažādu profesiju, ko izvēlēties. Grūti teikt, es pat nezinu, kuru profesiju var izvēlēties, lai varētu nākotnē sevi nodrošināt. Neviena specialitāte to nevar garantēt. Pie mums nav darba, jaunieši pabeidz mācības un tad ir spiesti doties ārzemēs.
Lūk, ko domā mūsu pilsētas iedzīvotāji. Es gribēju vēl pajautāt, teiksim, par saikni, kuru uztur vai neuztur mācību iestāde. Vai tā ir universitāte, vai, kā es teicu, vai tā ir skola, vai tas ir tehnikums? Vai šai saiknei ir jābūt jau pēc tam, kad cilvēks jau saņem diplomu students? Jā, nu, tā ne tikai ir jābūt, tāpat tagad ir noteikta normatīvos aktos, ka augstskolai šāda saikne ir jāuztur ar saviem kā beidzēji. Kā tas izpaužas? Tās ir jebkādu kontaktu uzturēšana, jā, tās ir dažādas, kādreiz pat aptaujas, kādreiz komunikācija, kādas informācijas, teiksim, izplatīšana un tā tālāk, jo principā tas ir ļoti svarīgi arī pašai augstskolai, jo es vienmēr, teiksim, izlaidumā es vienmēr saviem absolventiem saku, ka nesaraujiet saiti ar augstskolu, nāciet, palīdziet programmām, sakiet, kas jums nepatika, kas jums ne tā bija. Arī bez šīs saiknes ir ļoti grūti programmu izmainīt, ļoti grūti programmu kaut kādā veidā attīstīt tā, lai tā būtu tiešām pēc iespējas kvalitatīvāka, pēc iespējas labāka. Jūs minējāt sadarbībā ar uzņēmējiem. Varbūt varat plašāk pastāstīt, kādas izpaužas ne tikai prakses vietās, droši vien, kas ir loģiski, bet arī pēc tam protams, darbā, pareizi? Jā, protams, un tīri arī konkrētu uzņēmumu, uzņēmēju vēlmi, jo kaut kādu realizēšanu, teiksim, mēs sadarbojamies gan ar pilsētas pie mums pašlaik brauc no visas Latvijas, teiksim, zinot mūsu stiprās puses, gan ķīmijā, gan bioloģijā, teiksim, tajā pašā vēsturē arī, kur ir ar muzejiem visādiem cieši sakari un filoloģijā, sociālajās arī zinātnēs, kad reāli uz universitāti brauc to sfēru pārstāvi, viņi izvirza kaut kādus konkrētus uzdevumus, un mēs skatāmies, mēs varam vai nevaram to noslēgt, un principā pašlaik jau ir nonākts līdz tam, tādām stāvoklēm, ka tas ir arī viens no universitātes tāda līdzekļu piesaistes avotiem, ka šis arī privātais finansējums par konkrētiem pētījumiem, par konkrētām izstrādēm, par konkrētām tehnoloģijām, ka tas tiešām ļoti nozīmīgs ir, un šeit es tiešām varu runāt par daudziem uzņēmumiem, tepat arī pilsētā, jau pieminētais Exxon Cable un daudz citi, ar kuriem mēs tā diezgan cieši strādājam, piemēram, burtiski vakar, uzņēmēji nāca un prasīja tādu prozaisku lietu, vai mums ir kādi mikrobiologi vai vēl kaut kas. Jā, tas nozīmē, ka pilsētā uzņēmumos ir diezgan lielas intereses un atrast darbu, beidzot universitāti, es vēlreiz varu teikt, nav liela problēma, ja vien šis cilvēks pats vēlas to izdarīt. Bet mēs minējām šodien, ka ir brīvais tirgus pašlaik, tas attiecas ne tikai uz studentiem, absolventiem, tas attiecas arī uz augstskolām, jums ir jākonkurē. Pareizi, notiek tāda cīņa par studentiem, vai jūs izjūtat, ka nepietiek? Kopumā valstī notiek diezgan sīva cīņa par studentiem. Tanī pašā laikā, ja runā par Daugavpils universitāti, mēs varbūt drusku esam pat atslābuši zināmā mērā, jo pēdējie gadi tomēr rāda, ka mēs turamies apmēram vienā līmenī. Ja kopumā valstī ir gājis vairāk vai mazāk tāds samazinājums studējošo skaita, mūsu universitātē aiziet kaut cik uz leju, jā, bet tas galīgi nav bīstams tāds pagaidām rādītais un studentu skaits turās. Jā. Nu, es domāju, ka ir jāskatās, ir jāgaida vasaru, ir jāgaida rudeni, skatīsimies, uz kādām specialitātēm nāks studenti, gan uz augstskolām, gan uz citām mācību iestādēm, jo no tā būs atkarīgs, kā izskatīsies mūsu darba tirgus, mūsu ekonomiskā situācija pēc 3-4 gadiem, un kā tas ietekmēs visu Latgales ekonomisko attīstību. Paldies jums šodien par sarunu, bija ļoti patīkami un ļoti interesanti. Tiksimies vēlreiz mūsu studijā. Šodienai mūsu laiks ir beidzies, tā bija Latvijas austrumu pierobeža. Tiksimies jau nākamajā nedēļā.